Šoreiz 3 perspektīvu podkāstā mums pievienojas Kitija Granta. Viņa ir pilsētniece, kuras sirds pieder laukiem. Jau 4 gadus Kitija strādā kā nekustamo īpašumu vērtētāja uzņēmumā Prime Experts. Un paralēli tam raksta maģistra darbu Rīgas Tehniskajā universitātē pilsētas un reģionu attīstībā. Kitija nav tikai datu un ciparu cilvēks. Brīvajā laikā viņa nodarbojas ar uzņēmējdarbību, viņa attīsta savu kosmētikas ražošanas uzņēmumu, kā arī brauc ar Alfa Romeo. Taču kādu dienu viņa cer braukt ar Dodge Ram. Kitija, čau! Čau! Paldies, ka tu atnāci uz šejienes. Tāpēc es gribēju pateikt lielu paldies Averu Vidzemē, Ivo, par to, ka ļāva izmantot viņa telpas. Mēs tagad atrodamies Averu Vidzemes birojā, ofisā, un tu esi atbraukus uz Cēsīm ar mani parunāties. Jā. Tātad. Vērtējums. Pirmais un pats svarīgākais jautājums. Kā tiek vērtēts īpašums? Jūs vienkārši izdomājat kaut kādu skaitu no zila gaisa, vai jums ir kaut kāds tur pamatniņš apakšā? Jā, mēs noteikti esam gaišaģi. Nē, es jokojos. Kā tiek vērtēts vērtējums? Nu, principā ir tā, ka tas ir ļoti sarežģīts process. Jā. Dažkārt vērtētāji šo sauc par mākslu, jo es ticu tam un zinu to, ka tā ir māksla kaut kādā ziņā. Jo, attiecīgi, mums ir jāizbrauc uz īpašumu, jāveic fotofiksācijas, jāsaprot to, ka, hei, vai nav kaut kādi zemūdens akmeņi, kas mums ir jāatklāj, kā pieņemsim kaut kādas pārbūves, jā, jo ļoti bieži tā, ka mēs aizbraucam uz īpašumu, mēs arī šis te kontroli jautājums parasti ir tāds, nu, vai ir veikta kāda pārbūve, kas nav reģistrēta. Un lielākoties cilvēki saka to, ka mēs jau tādu iegādājāmies, ja? Un ja mēs saprotam to, ka šis ir sēriju veida projekts un loģiski, ka mēs šo plānojam jau, nu, var teikt, jau zinām no galvas, kādam viņam ir, nu, jābūt. Un tad attiecīgi mēs pēc dokumentiem saprotam, ka šī pārbūve ir veikta, ja? Un daudz lietas arī ar dokumentācijām ir, kas mums ir jāizpēt, un šo visu mēs saliekot kopā, balstoties uz tirgus datiem, uz vietu, kā tādu, kur īpašums atrodas, beidzam šo te vērtējumu. Ko ir svarīgi pieminēt to, ka katrs īpašums ir unikāls, ja, un pie katra īpašuma jāpieiet ar tādu individuālu pieeju. Nav tā, ka visus sēriju veida dzīvokļus vai mājas konkrētajā vietā mēs vērtējam vienādi, ja, jo katram īpašumam varbūt mēs pievienojam kādu attiecīgu faktoru, kā pieņemsim, piemēram, ja šis skats vērtējumam īpašumam pa logu ir ļoti labs, kā, piemēram, skats uz Daugava vai kādas ūdens tilpnes tuvums, kā, pieņemsim, jūras tuvums, ja mēs pievienojam to klāt un, attiecīgi, salīdzinām ar citiem īpašumiem, kas ir pārdevušais, ja. Pieņemsim, tas pats dīķis, nezinu, kas ir mākslīgi izveidot ar ūdens tilpne vai mākslīgi izveidot. Nu, proti, kad privāta māja tu esi to pagalmu iekārtojis, iestādījis savu tur mazdārziņu, tādu riktīgi smukoja, un tas arī ietekmē? Jā, noteikti šis ir traktējums kā īpašuma labiekārtojums, jā. Okay. Tad mums attiecīgi ir jautājums, vai dīķis ir legalizēts. Jā, jo tu uz savu galvu nevari izdomāt, kurā vietā tu to dīķi raksti. Varbūt, jā, vai ne? Tieši šeit 2 metrus no mājas, no sērijas, jā. Nu, jo laipiņa, lai no terases var lekt iekšā. Nu, uzreiz no pirmā stāva loga vienkārši. Otrā stāva iekšā. Nu, labāk jau otrā, jā. Vēl slikkalniņu uztais un tā. Bet jā, tam visam ir jābūt ar dokumentiem. Jā, ir noteikti katrai pašvaldībai ir kaut kāds noteikts kvadratūra, pēc kuras tev ir jāreģistrē. Bet noteikti, šī skaitās jau kā, jo tev ir jāsaprot to, ka vai tu raksti dīķi, ja tur pieņemsim iet kaut kādu komunikāciju cauri, piemēram, tur gāzes vats vai kaut kas tāds, tas visu noteikti jāizpēt. Mums ieteiktu, ja cilvēkiem ir doma par dīķi rakšanu, es noteikti ieteiktu vērsties būvvaldē ar prasījumu, vai tiešām mēs tur varam to darīt. Tu minēji to, ka neko jūs uztaisīt tās bildes. Proti, kā ir, ja īpašnieks tiešām savāktu savu īpašumu pirms vērtētājs atbrauktu, tas savā ziņā varētu ietekmēt vērtējumu? Jā, noteikti. Es to parasti saku cilvēkiem to, ka mēs savācam īpašumu tā, kā jūs gaidītu kādu ciemiņu. Neieteiktu visu istabu aizkrāmēt ciet vai kaut kādām mantām, tā tālāk ir tīpaši kaut kādām, ir gadījumi tādi bijuši, ka cilvēki kaut ko speciāli pieliek pie sienām, lai neredzētu, ka viņi kaut kādas durvis kaut kur ir uztaisījuši un tā tālāk, tā kā lūgums to atvērt, lai mēs to saprotam, jo pircējs tāpatās, kad noņems to paklāju no sienas vai ko viņš redzēs to, ka tur ir veikta kāda pārbūve.
Bet, protams, ir noteikti ir jāsakārto tā, lai pēc tām bildēm gan vērtētājs, gan arī bankas vērtētājs, kas šo vērtējumu arī paskatīsies, lai viņam ir priekšstats par to, ka šis dzīvoklis tiešām ir labā stāvoklī vai tieši arī apvienošā stāvoklī un tā. Tā kā jāatcerās to, ka šo vērtējumu, šīs bildes nav vajadzīgs tikai un vienīgi klientam, kas šo vērtējumu pasūta, bet arī vērtētājiem, kas šo te apskatoties šīs bildes, viņš saprot, hei, dzīvoklis tiešām foršs un tā tālāk. Pēc izskata tieši. Tādā gadījumā, kas ir, pieņemsim, var sakārtot to īpašumu, ja? Bet kas ir tie galvenie faktori, kas ietekmē to īpašumu vērtību, tas, ko proti īpašnieks, es kā īpašnieks gribu, lai man īpašumam ir lielāka vērtība. Kas ir tās lietas, kuras es varu ietekmēt? Jūs pieņemies nopērku visdārgāko IKEA dīvānu, visticamāk īpašumam vērtība, nepieaug. Jā, tam ir taisnība, nopērko dārgāko dīvānu īpašumu nepieaug vērtība, jo tie runa par nekustamo īpašumu, ja? Dīvāns ir kustamā manta, un attiecīgi tajā dienā, kad varbūt es atbraucu šo īpašumu apskatīties, to esi varbūt no saviem radiniekiem vai kaimiņiem savāc visas foršākās mēbeles un tur salic iekšā. Labi, piedod, itāļu flīzes, ja? No Itālijas tur pa, nezinu, 500 eiro kvadrātmetrā, Jā. Es sapratu to tavu domu, vienkārši ļoti daudz cilvēku domā to, ka mēs arī ko ir svarīgi pieminēt, ko es arī vēlos pieminēt to, ka šie dīvāni un kaut kādi krēsli vai kaut kas tāds, tas ir kā interjera, kas tas uzlabo kopējo skatu, bet mēs to nevērtējam iekšā. Tā kā to es tiešām gribēju pieminēt. Bet jā, itāļu flīzes, viss ir atkarīgs no tā, kurā vietā atrodas konkrētais īpašums. Ja konkrētajā reģionā, konkrētajā projektā, konkrētajā lokācijā tirgu nevar pārdot tik dārgi, ka tu ieliec savus itāļu flīzes, kas principā maksā tur, es nemācēšu teikt cik, bet tu nevari, šis tirgumi ir kaut kādi griezti konkrētajā reģionā, konkrētajā vietā, un attiecīgi, tas īpašumu vērtību palielina, bet ne pat tik, cik tu viņu ieguldi, to ir svarīgi saprast. Bet noteikti, kas palielina īpašumu vērtību, repšu nesamazina, tas ir tev dzīvoklī, kā jūs iepriekš minēju, šīs te pārbūves vai īpašumai pārbūves, kas nav reģistrēts, lūgums tās ir reģistrēt, un tāpēc, ka, ja mēs saprotam to, ka nav viņas reģistrēts, tad vērtējumā mēs ņemam pēc korekcijām tik mīnusu, cik maksātu to legalizēt. Ja? Tā kā jūs vēlaties pārdot, tad pastamies, izņemam zemes grāmatu ārā, pastamies, vai tur nav kaut kādas atzīmes, ko mēs nezinām, ja? Ļoti labs piemērs ir manas ģimenes variants. Mums atrodas dzīvoklis blakus drošības dienestam, un mēs tur dzīvojam jau, var teikt, ļoti, ļoti daudz gadus, un zemes grāmata, visu laiku ir tā viena un tā pati. Mēs zinām to, ka tur nekas nemainīsies, nekādi kredīti, nekas nav. Un vienu dienu mums kaimiņš čatrā uzrakstīja to, ka, hei, es pārdodu savu dzīvokli, aizgāju pie notāra, notārs teica, ka man vajag aizsardzības ministrijas atļauju, lai es pārdodu savu dzīvokli. Jo ir blakus, jo ir blakus, un mēs neviens no tiem īpašniekiem nezinājām to, ka uz mūsu dzīvokli tiek uzlikt kaut kāda atzīme. Tātad, attiecīgi, izņemam to zemes grāmatu, katram īpašniekam tas ir bez maksas, viņš ir ieiet savā zemesgrāmatu.lv pie saviem īpašumiem, un izņemt zemes grāmatu, tu vienkārši pārbaudīt, drošības pēc, tas neko nemaksā. Tad mēs pārbaudam zemes grāmatu, vai tur platības sakrīt, piemēram, ar, pieņemsim, ir valsts zemes dienas, tur mēs arī varam bez maksas iet pārbaudīt, tā kā, respektīvi, pārbaudīt visu dokumentāciju, sakārtot šo te mapīti, lai pircējiem tiešām būtu viss skaidrs, ka nav nekādas liekas, tur tiesa izpildītāja atzīmes, pieņemsim virsū, kas kaut kādā brīdī pircējiem varētu radīt kaut kādus šaubas vai kaut ko, Labi, kas tad būtu tie sarkanie karogi, kas ir jāmeklē? Pirmkārt, kaut kādas, nelegalizētas pārbūves, Es pieņemu, tiesa izpildītāji var arī uzlikt par to drošības ministriju, to, ko tu teici, Tas drošības, tas dienas, tas ir vairāk, tas ir tā kā aizsardzības ministrija, kas ir uzlikusi, tas nozīmē to, ka tagad tiks atrasts pircējs, tad viņš tiks pārbaudīts. Tu pārbaudi, jo viņam nav kaut kāda. Tas arī viss notiekās. Vienkārši paildzinās to pārdošanas procesu. Tad vēl, protams, ir ļoti svarīgi pārbaudīt. Dažkārt ir gadies to, ka šīs te pārbūves ir tik ļoti kā lai nepasaka, nespēcīgas, bet tik ļoti nozīmīgas, ka ir nepieciešams projekts. Ja pieņemsim, šī pārbūve konkrētā tiek veikta ar nesošajām sienām, tā kā tas arī obligāti jāsaprot, un ja nāk pircējs ar banku, tad šis varētu būt viens no tādiem šķēršļiem, uz ko banka skatās, ka, hei, šī pārbūve ir tiešām nevis maznozīmīga, bet nozīmīga.
Jā, tā kā pieņemsim kaut kāda apkurss katli sataisīti mājas piebūvē, kur nav visas ugunsdrošības un tā tā. Man īstenībā praksē man ir aptuveni 2 reizes mēnesī tiešām šāds objekts, kur šīs te apkurss katls, tieši arī apkurss katliem ir tā, ka dzīvoklī tiek izveidots skurstenis iet ārpus šīs fasādes, un tu fiziski redzi to, ka viņš, es negribētu teikt, ka viņš ir labā stāvoklī. Un attiecīgi mēs arī prasam visus ugunsdrošības to certifikātu, ko attiecīgi arī banka grib redzēt un apdrošinātāji. Ne jau tikai mums tas ir vajadzīgs, bet tas arī vajadzīgs cilvēkiem, kas izsniegs šo te kredītu, lai viņi saprot to, ka šis īpašums nenodegs rītdien. Jā. Ok, labi. Bišķiņ soli atpakaļ pārējot par, tu vienkārši minēji par to, ka īpašumu to vērtību nevar uzlikt augstāk, kāda, ir tirgus vērtība, plusā varbūt vēl kaut kas. Tu, nezinu, aptuveni pieņemsim, ja mēs tagad atrodamies Cēsīs pieņemsim dārgākais dzīvoklis, pārdots, teiksim, pa 150 000. Varbūt ir dārgāk, varbūt lētāks, nezinu. Bet pieņemsim, ja jūs redzat, ka tas dzīvoklis atbilst, kur tas, kas ir pārdotais, viņš gan jau salīdzināt ar to pārdoto, vai ne? Kaut kādi jums ir pieeja tajām bildēm, vērtējumiem, kaut kam, ja? Jūs paskaties, ok, atbilst, bet šeit ir vēl kaut kādi knifiņi, kas varētu pacelt to cenu. Cik ļoti ir kaut kāds tas noteikts skaitlis, cik var pacelt, vai tas tās īsti nenosakāms ir? Jo, tīri teorētiski ar katru īpašumu tā vērtība var celties un celties, ja? Un tad vienkārši jautājums, pat cik varētu pacelt. Ja tu zini, kad Cēsīs, maks īpašums ir pārdots, dzīvoklis ir pārdots pa X naudām, ja es ieguldos savā un man ir līdzvērtīgs un varbūt bišķiņ labāks, tad es varu rēķināties, ok, es varu, 5% dārgāk, 10%, varbūt 20%. Ir kaut kāds tāds noteikts aptuveni. Jā, šis ir ļoti labs jautājums. Principā ir tā, sāksim ar to par tiem darījumiem, kur mēs tos redzam. Ja? Ir tāda mājaslapa cenubanka.lv, kur mēs ieejam, mēs meklējam 3 līdzīgus īpašumus. Konkrētais īpašums pa 150 000, pieņemsim kaut kādā renovētā mājā, pieņemsim mansarda dzīvoklis ar skatu uz vecpilsētu. Pieņemsim, ja? Un tad attiecīgi mēs meklējam līdzīgus dzīvokļus aptuveni gada laikā, kas ir notikušies. Ja? Un ja mēs saprotam to, ka šim dzīvoklim konkrēti ir marmors visur vai tiešām tas viss skats un viss kopā ir, tiešām mēs redzam to, ka tas ir ļoti, ļoti labas kvalitātes un attiecīgi tie salīdzināmie darījumi, pieņemsim IKEA, pieņemsim šīs te virtuves, jā, vai kaut kādi rozā flīs vai oranžu flīs, kaut kur salikts, kas to kopēju skatu mazliet tā, tad attiecīgi mēs varam to piekuriģēt. Ja? Ko ir svarīgi zināt to, ka mums no bankām ir tā, ka mums ir kaut kāds korekciju daudzums, ko mēs vispār drīkstam veikt. Ja, un attiecīgi šis te korekcija procents ir līdz maksimums 30%. Dzīvokļiem tas ir noteikti daudz mazāk. Ja, tie 30% vairāk ies kaut kādam lauku viensātām, kur tu nevari atrast identisku. Ja? Ir tīpaši lokācijas ziņā, platības ziņā, zemes gabala ziņā un tā tālāk. Bet tieši dzīvokļiem, es gribētu teikt to, ka maksimums 20%. Bet te nav runa par kaut kādu konkrētu faktoru, te ir runa par visiem faktoriem. Visiem faktoriem tieši tā iekļaujot. Iekļaujot pilnībā visus faktorus, kas ir gan, pieņemsim, kaut kādas virtuves iekārta un santehnika, mēs redzam to, ka mūsu dzīvoklim ir labi. Tur, pieņemsim, mēs ieliekam kaut kādu 3-nieku vai 5-nieku. 5-nieks jau ir tā diezgan agresīvi, ja īpašumu kopējā vērtība varētu būt 150 000. Ja? Tad, attiecīgi, tas ir 5%, tad rēķini, cik tur viņš palielināsies. Jā, un tad, piemēram, pie interjera mēs, varētu pielikt klāt kaut kādu, 4-nieku, 5-nieku un tā. Bet, ko ir svarīgi saprast to, ka katram vērtētājam šie procenti, ko viņš liek, viņi mazliet arī atšķirās, jā, un tāpēc arī tas ir vairāk pēc pieredzes, pēc zināšanām, pēc datiem un pēc arī sajūtām. Un tur veidojas arī šī māksla, ko mēs darām, un pats svarīgākais tas, ka tev pēc tam, kas vajadzēs paskaidrot, kāpēc šeit ielikt, pieņemsim, 3%, nevis 5%, ja? Un, ja attiecīgi vērtētājs to spēj paskaidrot, tad viss ir kārtībā. Bet, ja viņš pie interjera, pieņemsim, ieliek kaut kāds 20%, ko gan salīdzināmies darījums ir, var teikt, gan arī līdzīgs, ja? Tad attiecīgi rodās jautājums, kāpēc tu tā darīji. Jā, tā kā robeža ir kaut kāda, kas ir jāievēro, bet jā, noteikti šis te interjers skats pa logu, labās flīzes, kopējais skats noteikti pacelt vērtību, bet, attiecīgi kaut kā. Es sapratu, ko lauka īpašumiem tas ir maksimums tiešām griezt ir 30% dzīvokļiem, arī atkarīgs no situācijas, no visiem apstākļiem, bet, tas ir tas, kas ir,
best case scenario mums ir šādi. Ja iet virs 30%, tad nozīmē to, ka tavs objekts un salīdzināmais objekts atšķirās pa 30%. Nu, ja mēs tā padomājam, un tas nozīmē to, ka 1/3 daļa. Tas sanāk tā, ka varbūt to jādomā, ka to salīdzināmu īpašumu varbūt samainīt ar kādu citu, atrast ko labāk, lai šī procentuālā starpība, lai viņie samazinās un nav tik ļoti liela, jā. Labi, paturpinot par tavu mākslu, kad viss vērtējums ir māksla, es pieņemu, labi, es arī zinu, ka jūs tomēr, lai kļūtu par certificētu vērtētāju, to tomēr ir jāiegūst certifikāts. Kāds ir tas process, kā to certifikātu var iegūt? Varbūt vari padalīties, lai nešķiet kādam, kad es rītdien būšu TikTokā noskatījos video un tagad es būšu vērtētājs. Jā, noteikti iesaku būt par vērtētāju, tā ļoti interesanti un forša profesija, tiešām. Tātad, es varu pastāstīt par sevi. Principā ir tā, ka izmācījos augstāko izglītību, lai kļūtu par vērtētāju, ir jābūt augstākai izglītībai. Tur ir vēl kaut kāds atkāps, ne tikai īpašumu jomā, bet negribu samaloties ekonomikas jomā, var būt augstāka izglītība, ko ieskaita. Bet tur jāpils vairāk nolikums ir, bet tātad pirmkārt jābūt augstākai izglītībai. Vismaz 3 gadus ir jābūt vērtētāja asistentam. Tātad, kad tu izmācies augstāko izglītību, tev jāatrod vērtētājs certificēts, kurš vēlēs tevi būt par kuratoru. Ja? Un tad viņš 3 gadus ir tavs kurators, un tu pēc 3 gadiem var likt lielo eksāmenu, kas nozīmē to, ka tev ir jāiesniedz kaut kāds konkrēts skaits ar vērtējumiem asociācijā, ko tu esi darījis, un tad viņi izskata un uzdod tev visādus jautājumus. Tev viņš ir jāizstāv. Ja? Un attiecīgi tad pēc tam tev ir jāieliek arī eksāmens. Vai nu pirms tam, vai nu pēc tam, to es nemācīšu pateikt, jo pati neesmu līdz tam tikusi, bet attiecīgi tev ir tiešām ļoti, ļoti sarežģīti jautājumi, un ir daudz vērtētāji asistenti, kas jau vairākas reizes un vairākus gadus strādā jomā un nevar nolikt šo eksāmenu. Ja? Tā kā nav tas viss tik ļoti viegli. Okay. Kā ir pieņemt? Es vienkārši zinu, ka es pats studēju būvinženieriju, un es zinu to, ka, lai dabūtu līdzīgi kā, lai dabūtu būvdarba vadītāja certifikātu, tev arī ir jābūt, proti, kā būvdarba vadītāja asistentam krietnu laiku, un tā tu tikai vari dabūt. Kā ir, pieņemsim, studējot, tu jau vari iet praksē un jau sākt, proti, strādāt kā vērtētāja asistents? Jā, noteikti. Manā pieredzē tas tieši arī tā bija, kad es sāku studēt, es atradu uzņēmumu, kurā es vēlētos strādāt, un arī noliku šo asistenta certifikātu. Ne certifikātu, bet vienkārši asistenta eksāmenu. Lūk. Un attiecīgi, tad es varēju jau lēnām šo pieredzi jau krāt, un tad jau pagājuši tagad, ja nemaldos, ir vairāk kā 3 gadi. Tas nozīmē to, kad drīz jau ir jāsāk jau domāt par lielo eksāmenu. Vajadzētu, jā. Jā, tas jau ir tas mērķis. Jā. Okay. Labi, tas visam pamatā, kāpēc to jautāju, lai arī klausītāji saprastu, ka tā māksla tie 30%, ko teica kā maksimumu. Lūdzu, neņemiet galvā tos 30%, vienkārši, lai to vērtību noteiktu, jūs tomēr izskaitat ar savu certifikātu, jo, ja beigās parādās, ka tas ir kaut kāds falšs vērtējums, kaut kas, tad potenciāli jūs zaudējat certifikātu, jūs zaudējuši visu šo ieguldīto darbu tajā visā. Jā, tomēr nevajag labāk riskēt, un ja mums kaut kas nesanāk, tad mēs tā uzreiz pasakam. Ja pieņemsim šajā aprēķinā nesanāk tik daudz, mēs arī pasakām klientam to, ka, hei, mums nesanāk tik daudz, mēs nevaram tā vairāk. Mēs nevaram, mēs varam paskatīties, atrast kaut kādu vēl pozitīvu faktoru, kaut ko pievienot klāt, bet tā, ka mēs mākslīgi ceļam, noteikti, ka nevar tā darīt. Okay, labi. Pircējiem, kas grib iegādāties kaut kādu īpašumu, un viņa budžets tiešām ir tā, īpašuma vērtība, viņam hipotēku, nezinu, cilvēks grib iegādāties īpašumu par 250,000, viņa hipotēka arī būs, viņiem pirmā iemaksa arī ir tieši sakrāta tā naudiņa, kas ir te pirmā iemaksa, ko bankai iekrāja. Ja pieņemsim, tu teici, ka atšķirās arī no vērtētājiem, tad tīri teorētiski, ja viens vērtējums neatbilst, labi, tā atkal izdevumi ir, bet tad sanāk, kad jūs jau varat paspēlēties, cilvēks var paspēlēties un aiziet pie cita vērtētāja, ar domu, kad varbūt sajies. Jā, noteikti. Tas ir brīvais tirgus, tas ir pakalpojums, ko mēs sniedzam, un ja klients vēlās vēl vienreiz pārliecināties, viņš droši var veikt vērtējumu pie citu uzņēmumu, pie citu vērtētāju. Droši, jā. Tāpēc pirms tam es vienmēr klientiem iesaku pircējiem to, ka, hei, ja jums tiešām tas budžets ir tik ļoti strikti noteikts, mēs varam uztaisīt bez maksas
provizorisku aprēķinu tīri aptuveni nebraucot uz vietas, vienkārši, ja ir kaut kāds sludinājums atsūta, mēs paskatāmies tiešām, vai tur varētu kaut kas uz to pusi vismaz būt. Ja mēs redzam to, ka uz to pusi varētu būt, mēs sakam, ok, mēs centīsimies, izskatās, ka tur varētu viss sanākt. Nu jā, bet bez nekādām garantijām, bet Jā, tas ir idejiski provizorisks. saprot tā, ka cilvēks, kur grib iegādāties īpašumu par 200,000, bet reālā vērtība tikai 100,000, tur neko vairāk nevar salasīt, tad tādā gadījumā tas ļoti noderīgi. Jā, tie provizoriskie vērtējumi arī ir labi tādā ziņā. Ok. Es esmu redzējis daudz video TikTokā, man patīk vienkārši Amerikā ir tie inspektori. Ja? Es pieņemu savā ziņā arī vērtētāji, kas rekur pirms mājas nodošanas, viņi iet un tu tiešām visu izskata un pārbauda, vai viss strādā, vai ir pēc standartiem, pieņemsim, vai izlietnē rekur ūdeni tecinot garām, viņš te gar izlietni vai nē, visādi drošības riski. Cik padziļināti jūs paskatāties tās tehniskās lietas, proti es pieņemu, kad ir, zinu, pēc normatīviem ir cik ātri siltais ūdens attek. Es zinu, ka vienkārši, kas studēja būvinžnieri, tad bija speciāls, manuprāt, pēc panta, ka nevar būt ilgāk par tik sekundēm, kas ir pēc standarta. Cik jūs padziļināti skatāties tās visas nianses, kas ir tieši tehniskās nianses? Jā, man universitātē bija tieši šis te pats jautājums, jo es īsti nesapratu, kur ir tas slēksnis, cik mums ļoti daudz ir jāskatās. Nu, lūk, bet principā ir tā, ka mēs skatāmies ārdā, tā kā iedomājies, ka tu esi potenciālais pircējs un kam tu pievērst uzmanību. Gan vizuāli, gan arī tehniski. Jā, protams, kad, ja mēs esam īpašumā, mēs ejam pa grīdu, mēs jūtam, ka mēs tūlīt nokļūsim pirmajā stāvā, ejot pa otro stāvu. Jā, tad loģiski, ka mēs saprotam to, ka šīs te koka grīdas, viņas vajadzēs atjaunot, un viņas ir nedrošas. Mēs to paturam aiz auss un arī vērtējumā to arī atspoguļojam. Bet tā, ka fiziski mēs pārbaudam, kas ir šīs... Jā, katra rozete bez rozē. To mēs noteikti nepārbaudam, bet respektīvi, ja ir privāta māja, ja, ko es arī ieteiktu klientiem, ja viņi tomēr iegulda šīs te finanses īpašumu iegādēt, es ieteiktu arī pasaukt šo te, tu labāk zināsi, kas ir tā persona, kas nosaka īpašumu tehnisko stāvokli. Tieši, man liekas, tas ir būvtehnika. Es nemācēšu pat. Jā, kas ierakstīsim zem video. Ir tehniskais atzinums, ko veic un izpēta visas plaisas un tā tālāk. Man par viņām universitātē arī mācīja, kas arī, piemēram, pārvaldniekam būtu jāzina un tā. Jā, bet mēs kā vērtētāji, mēs arī pastamies, ja šī te plaisa tiešām ir bīstama, un mēs to piefiksējam. Jā, tā kā... Nu jā, bet jūs nevarat noteikt precīzi. Mēs varam noteikt, jā, un cik viņa pavisam ir bīstama un tā, bet mums ir vienkārši jākonstatē fakts. Ka tāda potenciāls. Un tā, jo pieņemsim, esmu bijis dzīvoklī, kur arī nav ūdens, un tā kā šie te faktori arī ir svarīgi, ja mēs salīdzinām ar īpašumiem, kuriem ūdens tek pa krānu. Un tā kā ir svarīgi pārbaudīt, bet, attiecīgi tā kā to pārbaudītu pircējs. Viņš jau nelaustu to siedzi un neskatītos, jā. Principā pircēja acīs mēs skatāmies. Ok, kā ir, proti, es tagad gribu pārdot savu īpašumu, lai atvieglotu, lai pats saprastu to tirgus vērtību un lai atvieglotu potenciālam pircējiem to visu procesu, es varu pats paņemt vērtējumu no jums, jūs esat certificēti vērtētāji, un tīri teorētiski jūsu vērtējums, ja es esmu kā pārdevējs paņēmis no jums, viņš jau strādā arī pircēja bankā, vai ne? Ja tas ir zem certificēta vērtētāja. Principā ir jā, ka tas vērtējums strādā, tikai jautājums, cik ilgi tu esi meklējis to pircēju. Ja tu esi meklējis, pieņemsim, gadu, tad šis te vērtējums vairs nebūs aktuāls. Šis jautājums, cik aptuveni ilgi ir tas vērtējums aktuāls? Principā dzīvokļiem tie ir kaut kādi 9 mēneši, aptuveni, jā, bet tur ir jāskatās uz banku. Tā kā es parasti iesaku klientiem to, ka viņi saka, hei, īpašnieks ir uztaisījis vērtējumu, vai jūs varat pārtaisīt uz manu vārdu. Jā, un es parasti prasu to, ka labāk paprasiet bankas menedžerim, ar kuru jums ir kontakts, vai šis te vērtējums, ko ir pasūtījis šis te īpašnieks, vai viņš derēs jums gan pēc datumiem, gan pēc bildēm, gan pēc tirgus visas situācijas un tā. Tā kā mēs vairāk uz to arī, ja pieņemsim banka apspriež to, ka, hei, viss ir kārtībā, tikai nomainiet varbūt datumus vai pārtaisiet aprēķinus, tad noteikti mēs to varam izdarīt, jā. Un tā, par attiecīgi es pieņemu, tas būs bišķiņ, lētāk būs nekā pilnais vērtējums. Jā, būs lētāk, tīpaši tad, ja pieņemsim nav jābrauc salvinēs uz to īpašumu un jāskatās. Viņš tikai jāpārtais aprēķini, jāpārman kaut kādas tirgus situācijas un tā. Ok, tas sanāk rezumē no īpašnieka puses pirms vērtējuma, vēlams sakopt to īpašumu, dārgas mēbeles, ja jūs gribat pacelt īpašumu kustamās, man tas neietekmēs to īpašumu, bet vienkārši man pašam radās diezgan interesants jautājums, ņemot vērā to, ka, ir visāda attīstība arī, reģionos, jā. Ir, proti, ja
jūs kā vērtētāji kaut kādā veidā, es nezinu, vai jūs to nosakat vai ne, bet jūs zināt, ka šis reģions attīstās, vai tas ir iedzīvotāju dēļ, vai tas ir, nezinu, pašvaldību ieceru dēļ, jūs zināt, ka kaut kas tāds veidosies, tas arī ietekmē īpašumu vērtību. Principā ir tā, ka vai tas ietekmē vai neietekmē, mēs uz konkrēto vietu skatāmies, kā ir šodien vērtēšanas dienā. Proti, es sapratu, jūs skatāties, kas ir bijis un kas tagad ir. Ja viņi saka, ka pēc gada cels, tas īpašumvērtību neietekmē līdz nav uzcelts. Jā, principā, ja mēs tā skatāmies, pieņemsim, ja es būtu pircējs, tad tas man būtu svarīgi to, ka manam bērnam varbūt būs papildus skola, kurā izvēlēties iet, vai papildus bērndārs, varbūt kāda sporta pulciņa, kaut kas veidojas kaut kur, kaut kāds industriālās zonas nozīmē to, ka manam vīram būs varbūt kur strādāt vēl, kā saka, kaut kāds vēl iespējas strādāt, bet ja mēs skatāmies uz šo te pašvaldības attīstības šiem te projektiem plānotajiem, ja, nav teikts to, ka tas tiešām arī būs. Jā, un tas pats arī pieņemsim ar māju renovāciju, ko dažkārt cilvēki saka to, ka, hei, es zinu to, ka mums tur plānojās renovācija, vai tas, šo īpašumu palielinātu, jā. Līdz ko, manuprāt, ir tā, ka līdz ko šis te līgums nav parakstīts par renovāciju, tad tas vēl ir tādās runas stadijā, jā. Plus tas ir to, ka šī renovācija ir kaut kāda rezonance notiek tajā visā, jā. Bet tas, ka tiešām tajā brīdī tas nenotiek, tad tas neko neietekmē, jā. Bet, ja mēs skatāmies kā potenciāls kaut kādu reģionu, kurā veidojās kaut kāda industriālās zonas, kā pieņemsim Liepājā, tagad diezgan aktīvi viss notiekās. Es domāju to, ka tur ir jāieguldīties kaut kur, jo tur viss būs darbspēks diezgan daudz piesaistīts, tā kā tur ir laba vieta, kur attīstīties. Labi, bet arī pašā laikā par Rīgas reģionu, kur visa Andrejosta, viss tas, kur plānojas būvēties Riga Waterfronts tādā gadījumā, jūs jau vērtējat iekšā, ka tur tā īpašuma vērtība potenciāli varētu pacelties? Vai īsti nav teiks, ka paceltos cena, ja tur uzbūvēs to Riga Waterfront? Jautājums, pa cik viņi paceltos? Vai tu māki argumentēt, ja pieņemsim vērtātājs māki argumentēt to, pa cik, tad viņš to droši var darīt un kāpēc? Jā, tas ir vienkārši tāds jautājums par to, vai vērtētājs mācētu to noargumentēt tieši pa cik un kāpēc. Ja tev uzdot jautājumu, kā vērtētājiem pieņemsim, kāpēc tu tur ieliki 4%, ne 5%, piemēram. Jā. Es laikam sapratu. Jā, tas ir ļoti skatoties, kāds vērtētājs un uz ko viņš skatās. Es personīgi neskatītos, jo mūsu uzdevums ir noteikti tirgus vērtību vērtēšanas dienā. Proti, ko īpašnieks tagad iegādāsies, nevis kas varētu būt pēc 5-10 gadu, jo tu nekad nezini. Jā. Ok, labi. Es zinu, ka paldies, ka tu esi sagatavojis vērtējumu tabulu. Varbūt to mēs varam apsīties, jo tad mums būs bišķiņ vairāk skaidrs, kas ir tie kritēriji, pēc kuriem jūs vērtējat. Jā. Ja? Tātad šeit es esmu sagatavojusi, šī ir dzīvokļu vērtējuma aprēķina tabula, tirgus vērtības noteikšanai. Katram uzņēmumam viņi izskatās mazliet citādāk, bet teorētiski viens un tas pats. Tātad pirmais, kur mēs redzam, ir vērtējumais īpašums. Ja? Tur uz ierakstīja vērtējuma objekta adrese. Tad ir istabas projekts, pieņemsim, kāda atrodas šis dzīvoklis pirmskara laika vai kaut kāds cits projekts. Tad ir stāvs, platība un ārtelpu platība. Konkrētais aprēķins ir veikts uz šo te iekštelpu platību bez ārtelpām, kur tieši arī mēs varam redzēt. Ja? Tad mēs sarakstam sākumā šo, lai mēs saprastu vispār, kādā platībā ir mūsu dzīvoklis, uz ko mums ir jāskatās. Un, attiecīgi, mēs meklējam 3 salīdzināmos īpašumus. Tātad pirmais ir atrast, otrais arī, trešais arī. Var teikt, viņi ir ļoti līdzīgi īpašumi ar līdzīgām platībām, līdzīgiem stāviem, istabām un cenu kategoriju arī to pašu. Un tad apakšā mēs redzam to, kad ir darījuma apstākļi, kur mēs redzam to, kurā mēnesī noticēs šis darījums. Ja? Tad patrinot vēl uz leju, mēs varam šo te darījumu laiku un kaut kādu apstākli, koriģēt. Un to pašu arī, vai, pieņemsim, īpašumā ir zeme vai nav zeme, ja? Tā kā mēs izpētam to, ka vai mūsu īpašumam ir zeme vai nav. Un tad, attiecīgi, kur ir tie visi faktori, pēc kuri, tie ir, the main, tā kā, lai pasaka, tie ir tie. Bet mēs tur varam pievienot vēl dažādākus citus faktorus, kā, pieņemsim, tur autostāvvieta tev ir īpašumā, ja? Piemēram, pagraba noliktavas telpa, varbūt tev ir kaut kādas, nezinu, vēl kaut kāda papildus, vēl kaut kādas lietas, kas varētu šo te īpašumu palielināt, tirgus vērtību palielināt, ja? Bet
Manuprāt, zini, kas ir vissvarīgākais, kas ietekmē tirgus vērtību, ir 3 lietas. Nu, Vieta, vieta un vieta. lokācija. Lokācija. Šie visi pārējie faktori ir tādi, tā kā, nu, kas iet pēc tā visa, bet pirmais, ko mēs skatāmies, nu, piemēram, tev būtu jāvērtē šis te pirms kā laika dzīvoklis. Tu pirmais, ko domāt, man jautāt, kurā vietā viņš atrodas, vai ne? Un tad, attiecīgi, mēs saprotam to, ka ja viņš atrodas Rīgas centrā, vai viņš atrodas Cēsu centrā, viņš atrodas Sitgundā. Grobiņas centrā, pieņemsim. Jā. Un tad, attiecīgi, tu uzreiz pasties to, ka, hei, Grobiņas centrā pirms kā laika dzīvoklis varētu maksāt tik un tik, a Rīgas centrā tik un tik. Tā kā tas noteicošais faktors tomēr pats svarīgākais ir tā vieta. Un tad, attiecīgi, nākamais iet tas vispārējais. Nu labi, bet tad sanāk, tas sapinās apkārt atkal ar to, ka jepiņus un tu kā īpašnieks, esi aktīvs īpašnieks vispār sabiedriskajā dzīvē, visā tajā, tad tavās interesēs ir pat attīstīt to reģionālo attīstību, visādos mazajos reģionos, vienkārši zini, mazajos reģionos tā pirktspēja, bet tādā ziņā tagad altums palīdz iegādāties tos īpašumus, visu to, un sanāk, ja es kaut kā varu ietekmēt to sabiedrisko dzīvi, tas nozīmē, ka ilgtermiņā. Es dabūju cilvēks vairāk veidojas pieprasījumu šajā vietā, potenciāli augstu cenu, tad es varu savam īpašumu pacelt cenu un vienkārši iesaistoties sabiedriskajā dzīvē. Jā, tu to droši var darīt, ja tu esi aktīvs iedzīvotājs, tu vari piedalīties dažādākās iedzīvotāju padomēs, jā. Ir konkrēti, jūs zini, konkrēti dažus pagastiņus, kur tiešām ļoti aktīvi iedzīvotāji ir, un kur viņi, pieņemsim, viņi vēlās uztaisīt bērnu laukumiņu pie skolas, un viņi iesniedz projekts, visi raksta, visi kopā ceļās, un viens bez muzeja. Bet sanāk, tas bērnu laukumiņš paceltu cenu. Ja būtu tieši pie mājas. Tas drīzāk nevis pacelt, tas ir tā kā, pieņemsim, ja konkrētam blakus mājai, pieņemsim, nav, kur bērniem ietu, piemēram, kapi blakus kaut kādu vai kaut kas tam līdzīgi. Tad ir, kur iet. Bet tad ir, kur pastaigāties. Aulūksnē kapus vērki. bet, jā, protams, ka tas ir šis te labiekārtojums, tieši, labiekārtot teritoriju pie mājas, ir, kur apsaisties cilvēkiem un tā kā, protams, ka tas ir kaut plusiņš, jā. Tas ir kā plusiņš, ne tikai tas, ka tas ir dzīvoklis, bet tas, ka tu izej ārā un taviem bērniem ir, kur paspēlēties un nav blakus nekāda tur industriālās zonas, kur to kaut rūpnīca blakus. Jā. Un tā. Bet jā, manuprāt, es universitātē tagad mācos par to, ka, jo es sākumā nesapratu, kas ir tas pirmais, kas tā kā reģionu attīsta, vai tie ir cilvēki, kas aizbrauc uz to, vai tā ir, pieņemsim, konkrētā pagasta vai novada kaut kāda attīstības projekta, jo, kad viņi taistos attīstības projekts un plānojums, viņi jau balstās uz kaut ko. Viņi nevar uztaisīt tagad kaut kur, kaut kādā, ciematu viducī, kur apkārt ir tikai kaut ciematu 15 km attālumā, kaut kādu industriālo zonu tur uztaisīt ar papildu piebraucamiem ceļiem. Tā kā tam visam jābūt kaut kādam plānojumam, stratēģijai un tā tālāk. Tāpēc, un kas ir vēl ļoti svarīgi, to, ka ir šī te miedarbība starp pagastiem. Tā ir ļoti svarīga lieta. Tīpaši tagad Latvijā ir tā, ka, tika aizslēgt šīs skolas. Jā, un attiecīgi konkrētā pagastiņa brauc uz citu pagastiņu, uz skolu bērnu un tā tālāk. Tā kā, ja tajā konkrētajā pagastiņā viss vairāk sāk apgrozīties, tā tad, teorētiski tām īpašuma cenām vajadzētu arī celties, jā. Un konkrētajā pagastiņā ir vairāk aktīvāki cilvēki, jā, tur vairāk viss noteikās, vairāk mēs izdomājam parkā, pieņemsim, kas mums ir, ja mēs izdomājam uztaisīt kaut kādu trasi bērniem, tas nozīmē to, ka tur vairāk bērni brauks, tur vairāk būs kustība, ja, un attiecīgi būs lielāks pieprasījums pēc īpašumiem tur, jo tur ir forši dzīvot, tur ir droši, kas ir svarīgi, ja, un tā tālāk, un attiecīgi, cilvēki redzēs to, ka tur vairāk sāk interesēties. Hei, varbūt es gribu pārdot tur dzīvokli, ja es varētu mazliet varbūt dārgāk pamēģināt. Jā. Labi, bet tīri teorētiski, ja kāds pārdod 40% virs tirgus cenas, kādam ir ļoti daudz naudas, ļoti sentimentāla vieta, viņš nopērk, visi ir smuki reģistrēts cenu bankā, jūs redzat, kad ir, rekur tagad augstākais darījums iepriekš bija 60,000, tagad ir 100,000, jūs tos 100,000 ņemat vērā? Attiecīgi, ja mēs varam atrast vēl tādus divus darījumus. Proti, ja ir bijis rekurs 100 un 60 iepriekšējais, ja te jūs kaut kādu vidēju skatāties, tad maksimums varētu būt, ja jūs nevarat, 160 un 50,000. Jo 60 jau iepriekš bija griezti, tagad viens tur izdomāja, ka piķis kā dubļi un aiziet maucam, un tad ir
Jā, nu, es personīgi, kā es skatītos, es noteikti skatītos un meklētu varbūt vēl tādu īpašumu par 100,000, mums mēģināt saprast, vai tiešām tas faktors, kas ietekmē to tirgus vērtību tik ļoti, ir 100,000 vērts. Un tā. Tāpēc tur ir jāieslēdz tā loģiskā domāšana, jā, varbūt tur kaut kā citādāk tas darījums bija nocies, varbūt viņš ir pārdevis arī kaut kādu kustamo mantu vai kaut kā tā. Tas pats reģionos, diemžēl, kāpēc ir tā pagrūtāk vērtēt, lielākoties ir īpašumi nevis, kas ir ļoti dārgi pārdot, bet nenormāli lēti. Tas nozīmē to, ka es cenu bankā ieeju, es redzu, cik ir bijis sludinājums, un es redzu, par cik ir pārdots. Mēnešu laikā nolaist, tur pieņemsim pusi cenu, nu tas tā nevar būt. Jā, un attiecīgi tu saprati, ko es domāju, kā viss tur parasti notiekās. Diemžēl tā ir, un mēs šo darījumu nevaram ņemt, tāpēc, kad viņš nav ticams darījums. Un attiecīgi par tiem 100,000, kas ir pārdevies, jā, nu tad, ja tur būs vēl kaut kāds īpašums, kas būs arī pārdevies par tādu cenu, tad all good, viss ir kārtībā. Tad ir tirgus vērtība. Tad lēnām tirgus vērtība aug, jo kas ietekmē to tirgus vērtību, principā ir tas pieprasījums. Ja būs pieprasījums, ja tiešām šie cilvēki, ne tikai viņš viens tāds trakais nopirks tik dārgi, būs vēl tādi vairāk, un mēs sapratīsim to, ka tiešām tirgus aug, tad attiecīgi mēs nevarēsim neņemt šos darījumus, jā, jo, ja viņi ir patiesi, ja viņi tādi ir, un darījums ir noticējis tā, un viss ir kārtībā, nu tad jā. Ok. Kas ir par reģioniem, varbūt tu kā vērtētāji ikdienā strādājot, tu minēji Liepāju, kas ir kaut kas, varbūt, kur cilvēki var skatīties ilgtermiņā, ka viņi ir gatavi, atraduši kaut kādu īpašu, un viņi tur ar rokām savām draudzējas grib paši izremontēt, bet ar tādu domu, ka pēc 5-10 gadi pensijas plāns viņu pārdū pēc sērijas. Ir kaut kādi reģioni, ko tu esi novērojusi, kuros būtu varbūt vērts investēties potenciāli, neko nesoli tagad, jo nekad nevar zināt, kas notiek, bet vienkārši tu redzi kaut kādu tādu aktīvāku kustību. Jā. Ļoti labs jautājums, es pat personīgi esmu domājusi. Tā varbūt tiešām noteikti būtu Liepāja. Man pašai personīgi ļoti patīk Liepāja, un es redzu to, kā viņa attīstās. Tagad tīpaši tiek celts viens no jaunākajiem projektiem. Tur jau, var teikt, visi dzīvokļi jau ir rezervēti, pirms projekts vēl ir uzcelts. Tā kā tas jau nozīmē to, ka šis tirgus tur ir attīstīts. Jā, un tīpaši tas, ka tagad tur notiek tas industriālā parka visa attīstība un būvniecība, jā. Tas jau nozīmē to, ka tur darba vietas būs, un cik, man ir informācija, es nezinu, cik tā ir patiesi, bet šis industriālais Liepājas parks risinās vienu no problēmām, kas ir diezgan liela reģiona problēma. Kad attiecīgi ir viena konkrēta darba vieta, pieņemsim grāmatvedis, ja, tu vari strādāt kaut kādā citā pagastā, kas ir tā, tiešām varbūt ne lauku pagastā, bet, vienkārši Latvijas kaut kādā no pagastiem, tu esi grāmatvedis, tev, piemēram, es nezinu, cik maksā grāmatvedim, bet, piemēram, maksā 1,000 eiro, ja, kaut gan Rīgā, tādā pašā vietā, tāds pats amats, pieņemsim, maksā 1,500 eiro, bet tu dari tieši to pašu, tāds pats darba laiks, tāda pati noslodze. Bet tikai lokācija. Tikai lokācija, jā. Un tas nozīmē to, ka, ko tev darīt? Tu pelni 1,000 eiro, tev ģimene nevarēs izdzīvot, to vajag meklēt vēl kaut kādu darbu. Jā, un tu attiecīgi sāc domāt, hei, varbūt tomēr labāk pārcelšu uz Rīgu strādāt. Jā, un attiecīgi šī ir viena tiešām tāda problēma, kas ir jārisina. Un tad, cik es sapratu, ka šīs te Liepājas industriālais parks, varbūt es kļūdos, bet man ir tāda informācija, ka viņi šo te darbu spēku, darba algas rēķinās pēc šīs te vidējās, cik arī tiešām arī patiesi ir. Neskatoties to, ka tā ir pieņemsim Liepāja. Ja, un tā tad tur maksās tikpat, es gribētu teikt, tikpat varbūt cik Rīgā, ja mēs tā pastamies. Lielos jūtos atšķirīgi no to, ko tu tikko teici, ir tas, ka jāskatās arī to, kur plānojas veidoties darbs. Jo tur, kur būs darbs, tur vienmēr būs arī cilvēki. Tas tāpatās, kā interesanti es esmu novērojis tas, ka ir Gulbene, bet man liekas, ka īpašuma vērtības Līzumā, kas ir 11 km no Gulbenes, ir augstākas. Bet tas tikai dēļ tā, ka tur ir Dimdiņi un Avots, kas taisa mēbeles, es nemaldos. Un tas pats arī ir Alūksnē. Alūksnes uz, es aizmirsu, kurā pilsētā, bet sanāk arī ārpus Alūks, kur 11 km ir Sīvots. Un atkal tur, kur ir tas Sīvots, tur atkal viss, tur, kur tas darbs ir, tur arī tas īpašuma vērtība ceļās. Tā kā arī, ja jūs zināt, ka kāds tur tagad apstiprinājis projektu, tagad Latvijas finieris būvēs lielo ražotni kaut kādā reģionā, tad potenciāli tur arī varētu būt darbs un arī varētu būt arī tā vērtība potenciāli īpašuma. Sapērciet dzīvokstu.
Jā. izmantot. Un ceriet, kad ka arī uzcels. Protams, ir jācer, bet, principā ir tā, ka, ja tu gribi uzzināt, vai konkrēta reģionā tiešām, vai konkrētajā lokācijā būs kaut kas, tu vari iet Geo Latviju, ja nemaldos, jā, un pārbaudīt, tur izstrādāt dažādāki detaļu plānojumi, tur vienkārši uzspiest un paskatīties, hei, pieņemsim konkrētā lauksniecības zeme, kaut kur piepilsētā, kaut kur tajā pašā, nezinu, līzumā, jā, pieņemsim konkrēti vēl vieta, un tur, pieņemsim, izstrādās detaļu plānojums uz kaut kādu publiskās apbūves, pieņemsim, zemi, kas nozīmē to, ka tur kaut kas būvēsies, tur kaut kas notiksies, tā tad iespējams būs darba spēks vēl tur papildus vajadzīgs, attiecīgi tiks piesaistīts, un viņiem vajadzēs kaut kur dzīvot. Un tā kā tad uzreiz var tā domāt, jā, ka tev, kā investoram, tad tas noteikti ir jāizpēt, obligāti jāizpēt, nevis vienkārši jāpērk. Lēdz dzīvoklis, es esā, davai. Cerams, ka sajies. Ieguldīšu 20,000 un pārošu pat 30. Tur vidējais ir, nezinu, 20,000 tāds dzīvoklis. Cik bieži tev ir sanācis, es pieņemu, ka jūs jau komunicējat arī tiem īpašniekiem, kad jūs vērtējat tos īpašumus, un cik bieži gadās tā, kad kāds cilvēks ir ieguldījis krietni lielāka naudas vērtība nekā ir tā īpašuma vērtība un nekā viņa tuvākajā periodā arī var būt? Principā ir tā, tas ir tajos brīžos, mēs komunicējam ar īpašniekiem, tajos brīžos, kad viņi ir pasūtījuši vērtējumu. Jā, jo, ja pasūta pircējs, tad šī informācija ir konfidenciāla, jo šo pasūtījumu ir pasūtījis pircējs uz sakstas. Bet, ja pasūta īpašnieks tīri pārbaudītu, vai, tagad es tad varēšu pārdot, pat tur dabūt profitu kaut kādu, tad, jā, ir tā gadījies, jā, un tad mēs mēģinām tam cilvēkam paskaidrot, kāpēc, bet, ir ļoti bieži tā, ka cilvēks to nesaprot. Es te logus ieliku pa 20,000, kādēļ man dzīvokļa vērtība ir 15. Bet kaut gan tiem salīdzinājumam īpašumam, mēs nevaram redzēt, kāda viņam arī ir tie logi. Varbūt viņam ir tieši tādi paši kā jums, tie krūtie uzlikt. Jā, tas ir tas faktors tāds, ko mēs tagad nevaram pārbaudīt. Okay. Kādā situācijās vispār īpašnieki vērš pie jums, ja grib noteikti paši savu tirgus cenas pieņem tagad arī, ja nemaldos, Indexo baigi popularizēt, cik elementāri pārfinansēt īpašumu. Tas pieņem uz pārfinansēšanu arī, ja viņiem vajadzīgs, tad... Jā, noteikti. Ir dažkārt tā bijis, kad pārfinansē bez vērtējuma vai ar vērtējumu, tur ir jāstāst, bet noteikti pārfinansēšana, tas mums arī ir jānoteikti, mēs to arī daram. Tā kā tur viss arī kārtībā, ja mēs tā esam. Okay. Kas ir ar energoefektivitāti? Es vienkārši zinu to, ka man tikko māsas pirka dzīvokli Anglijā, un viņiem ļoti, ļoti skatās to energoefektivitātes līmeni, un vispār Eiropā arī, cik es skatos sludinājumu portālos, vairāk un vairāk parādās tas energoefektivitātes koeficients. Latvijā retāk, vismaz sludinājumos, es varbūt moduļu mājas tirgotāji biežāk parāda to, kāds tur koeficients un tam līdzīgi. Jūs to novērtējat arī, vai arī, ja nenovērtējat, vai jums ir sajūta, ka tuvākajā laikā kaut kas tāds varētu parādīties, ņemot vērā to, ka mēs arī esam Eiropā it kā? Jā, mums noteikti vērtēšanā ir šī viena no tām prasībām, kas mums ir jāizpēta. Jā. Rīgā ir pieejama šī energoefektivitātes karte, kas ir pieejama par teikt, es gribētu teikt, gandrīz visām daudzdzīvokļu mājām, tieši uz apkuri. Ja. Un, attiecīgi, kad tu šo kārtu atver vaļā, tu redzi to, kur ir kaut kāds dzeltens, kur ir pavisam tāds brūnīgi sarkans. Nozīmē to, ka, ja tev ir brūnīgi sarkana māja, tā varētu būt F klase jau tāda diezgan zema energoefektivitāte. Ja. Vienreiz man ir gadījies tā, kad es salīdzināju, man tiešām nebija ko ņemt citu salīdzinājumus darījumus, bet salīdzināju renovētu un nerenovētu māju, un viņām abām divām energoefektivitātes bija, var teikt, vienādas. Jā, un tā mēdz gadīties. Dažkārt tā, ka tev pat nav jēga šo renovāciju taisīt, jo tava māja ir diezgan energoefektīva. Bet jā, tagad ir, cik es nemaldos, ja ir prasība, ja tu vēlies nodot māju eksploatācijā, šīs te energo certifikāts ir kā viena no prasībām, kur tev ir obligāti jāuztais. Jā, tagad celsi māju, tev obligāti ir šis energo certifikātam ir jābūt. Tad vismaz tas ir jau integrēts. Jā, bet mēs viņu ievērtējam attiecīgi, ņemam konkrēto projektu, salīdzinām konkrētajā rajonā līdzīgas dzīvokļus un tā tālāk līdzīgās mājās, un mēs ir šis te energoefektivitāte, ja nemaldos arī šajā pašā aprēķina tabulā, ko es iepriekš rādīju. Šis ir viens no faktoriem, kurš mums ir jāievērtē. Attiecīgi, tev ir labāka energoefektivitāte nekā salīdzinām, tātad tev ir plusiņš par to. Ok, labi. Ļoti interesanti lieta, ko tu pieminēji, tas, kad renovētai mājai un nerenovētai mājai var būt viena tāda pati energoefektivitāte. Atgriežoties atpakaļ par dzīvokļiem, kad tu teici, ir plānota renovācija, ja, bet nav nekāda paraksta. Iztēlosimies, ja ir paraksts, ja, ir sākta
tiek veikta renovācija. Tajā gadījumā ir 2 jautājumi. Pirmais, ja tā māja jau pēc kaut kādiem tajiem datiem jau ir norādīta kā energoefektīva, un tad ir skaidrs zināms, ka viņa nekļūs, viņa potenciāli var kļūt ļoti minimāli efektīvāka, ja? Tad vai tas vērtība pacels, ja ir uzsākt jau visi būvdarbi. Tas ir viens jautājums, un otrs jautājums ir atlikusī kredīt saistības tai visai kopējai mājai, vai tas arī tiek ņemts vērā. Proti ir daudz dzīvokļu māja, renovēta, bet ir X naudas vēl jānomaksā, vai tas arī kaut kā tiek iepīts iekšā tajā īpašuma vērtībā. Principā ir tā, ka ir energosertifikāts un ir pagaidu energosertifikāts. Pagaidu nozīmē to, ka šī māja tiks renovēta un tāda tā energoefektivitāte tā kā varētu būt. Šodienas energosertifikāts ir energosertifikāts. Piemēram, šodien mums ir F klase, nākotnē mums ir šī te, piemēram, A klase, A+, tas jau vispār ir pavisam labi, ja. Es drīzāk gribētu teikt to, ka es skatītos to, ka par cik mums šodien ir jānosaka tirgus vērtība, es skatītos to, cik šodien ir šī energoefektivitāte. Tātad mājā ir varbūt uzsākt šī te renovācija, un tiku, piemēram, uzslēgtas šīs te sastatnes un tā tālāk, ja tur strādnieki jau sāk rosīties, bet, ja mēs runājam par konkrēto dienu, tad energoefektivitāte konkrētajā dienā. Jā, jūs jau nevarat zināt, varbūt viņi vienkārši uzliks cementa plāksti priekšā vecēju fasādēm, tikai fasādi nomainīs un nesiltinās. Varbūt arī apstāsies, kas ir risks, kad apstāsies šī renovācija varbūt apstājusies arī kaut kādas, varbūt naudas plūsma, kaut kādas nianses, tur ir naudas plūsmā, un viss varbūt var arī apstāties, un tu dzīvo tādā puspabeigtā mājā. Bet tā ir reta, bet tas ir arī kaut kādā ziņā risks, tas arī pats arī būvniecībā ir. Bet, tad, ja mēs tā vienkārši tā pafilozofējam. Jā. Un tā. Tad es gribēju te parunāt, man vienkārši tik daudz jautājumu, kas, kā tiek vērtēts, jo tas pats arī, es vienkārši redzēju tev Excel tabulā, un, kad es pats pirku dzīvokli, tad es tikai to uzzināju, to, ka, ja īpašums ir 5. stāvā, tad viņam, manuprāt, pēc standarta ir plus-mínus 10% vērtība lejā. Tā man stāstīja, plus-mīnus. Ja tev vērtētājs māk argumentēt, kāpēc tieši minus 10%, kāpēc ne 3 vai 5%, tad viss ok. Es saku, tāpēc katrs mazliet citādāk šīs te korekcijas liek. Bet jā, pirmais pēdējais stāvs. Vēl ir ļoti svarīgi tas, ko dažkārt cilvēki neiedomājas to, ka, ja tu, piemēram, nopērc, runiet par pirmajiem stāviem, piemēram, jaunie projektēti nopērc dzīvokli, ja māmiņa ar bērnu vēlās tagad tikt savā pirmā stāva dzīvokli, un tas pirmais stāv, tu sanāk tā, ka tev jāiet kaut kādām dažām kāpnēm. Jā, un ir, piemēram, lifts, un uzrakstīts, ka ir lifts, viss ir kārtībā, jā. Bet tev ir vēl jāpaiet kaut kāds, varbūt, cokola stāvs no sērijas. Tā kā es ieteiktu arī cilvēkiem skatīties šo aspektu, kas ir diezgan svarīgs, ja tu, pieņemsim, ieguldi naudu tiešām jaunajā projektā, paskaties, vai tur ir tās kāpnes, kas arī, pieņemsim, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām ir diezgan svarīgi, ka šie te nav, piemēram, lai tu iet vispār mājā, ka tev nav jāšķērso kaut kādas konkrētas kāpnes, vai tur ir varbūt speciāli uzbrauktuvīt, kam ir jāpievērš uzmanība. Un ja tas ir, tad es gribētu teikt to, ka tas ir plus, varbūt mans pirmais stāvs ir labāks nekā tas pirmais stāvs, kur šīs te kāpnes nav, varbūt pat otrais stāvs. Es pat tā gribētu teikt. Ja es to māku noargumentēt, tad viss ir kārtībā. Jā. Labi, ir vēl kaut kādas tādas, nianses, kā, ir 5. pirmais stāvs, kas ir, pieņemsim, ar stūra gala īpašumiem. Viņiem arī vērtība ir uzreiz? Jā, tīpaši tavs īpašums atrodas 5. stāvā un stūra, pieņemsim, dzīvo. Tad ir vispār. Un, ja, piemēram, siena vēl nav pieņemsim, nav siltināta un tā tālāk, bet dažkārt ir tā, ka cilvēki no iekšpus viņi tā kā siltina. Jā. Tā kā to mums arī, es arī dažkārt arī paprasu, tā kā, hei, vai jūs esat siltināši vai nē, jo tad mēs arī varam redzēt to, ka ir arī redzēt kaut kādu pelējumu, jā, un cilvēki dažkārt iet dzīvoklī, viņi saka, ka te viss ir kārtībā, un to tālāk ātri iziet. Tikai vakar izmetās pelējumu. Jā, un uz tā seju un skatos, un jā, es saku, tā smarža ir kaut kāda dīvaina, bet viņi tur visu pielikuši priekšā, lai es tur neko neredzu. Es tikko pankūks izcepu. Jā, tā kā, tā cilvēki dara, un es neieteiktu to darīt, jo pēc tam tas pircējs tāpatās to redzēs. Kāda jēga no tā. Tieši tā. Un tā, bet jā, tā ir tā viena no niansēm. Protams, auto stāvēt, ja tev īpašumā vēl ir arī auto stāvēt, pārdot dzīvokli kopā ar to, tas arī ietekmē vērtību. Pagrabs arī, ja tev ir pieejams pagrabs. Ir dzīvokļi, kuros nav pieejams pagrabs. Piemēram, tas būtu ļoti svarīgi, lai būtu, kur nolikt riteni, visāds mantas, ziemas drēbes, aiznes, lai tur stāv.
un tā ārtelps, vai tev ir ārtelps vai nav. Ja tev ir ārtelps, tas ir kā puses. Jā, tā kā, kas mums tur vēl ir, kas mums tur vēl svarīgs ir. Nu jā, atrašanās vieta, tas ir ļoti svarīgi. To, un kas ir vēl svarīgi, kas ir interesanti, ka mums ir vērtējumos obligāti jāievieto šīs skaņas piesārņojuma kartes, kas nozīmē to, ka, ja tavs īpašums, ko tu vēlēs iegādāties, atrodas, pieņemsim, uz maģistrālas ielas, nu, pie maģistrālas ielas, ja tad attiecīgi šī skaņas piesārņojums tev ir diezgan liels. Tāpat kā arī šis gaisa piesārņojums. Ja, šie ir tie faktori, ko mēs arī ievērtējam un paskatāmies to, ka, hei, ja salīdzināmies īpašums atrodas iekšpagalmā, kur nav gaisa piesārņojums, tātad tas ir puses, ja. Bet attiecīgi, nu, tu jau izēj ārā no mājas arī kaut kad. Kas ir pieņemsim? Es pieņemu, ka Rīgā tie visi dati ir daudz pieejamāki par gaisa piesārņojumu skaņas. Tikai Rīgā. Jā, es tieši gribēju jautāt, kā ir reģionos, kā jūs reģionā to ievērtējat? Nav, tad to sadaļus vienkārši, dzēš ārēs, nepacietīgi gaidu, kad ir reģionos, tas būs pieejams tā vairāk. Ir, protams, reģionos pieejams vēl kaut kāds papildus kārts, kur tu vari, pieņemsim, redzēt šīs te rūpnieciskās zonas, es papēt arī, ja, vai tur blakus nav kaut kāda kapi vai kaut kāds tādas lietas, kas varētu, ietekmēt šo te vērtību. Ja, tas arī obligāti jāizpēt, nevis jāiet pēc kaut konkrētās tavulas, bet tiešām jāiedzinās un tieslēt savu to mākslu, kā tu skatītos kā pircējs, ja, kas tev būtu svarīgi. Ja, tu kaut kāda industriālā zona tieši blakus tev pāri logam ražo kaut kādu metālu vai kaut ko tādu, tā tur skaņa ir. Un tur arī uz vietas esot, aizbrauc uz īpašumu un tiešām, es arī apēju mājai apkārt, nevis tikai tāpēc, ka man vajag beigt fotofiksācijas, bet arī tāpēc, ka es vēlos saprast, kas tur. Es tagad te pastāvu, es dzirdu vilcienu. Ja? Es dzirdu vilcienu, un es tiešām pastos pēc kārtas, 2 mājas tālāk ir vilciens, ja? Tā kā, ka tas varētu būt viens no faktoriem. Tātad dzelzceļa līnijas tuvums, ja? Tātad skaņas kaut kādā veidā piesārņojums vai vibrācijas, piemēram, ja? Tas ir vairāk kādos reģionos, kurus tiešām no galvas pat nezinu, ja tur vajag izpētīt. Un tad tu sāc domāt, un tad tu vienkārši pieliec, piemēram, šeit nav, man liekas, dzelzceļa tuvums šī korekcija konkrētajā tabulā, ja tu viņu pievienojiet. Tas ir vērtību ietekmējošais faktors, negatīvu vērtību ietekmējošais faktors. Un kaut kādas tādas lietas. Kas ir, es tagad izdomāju savu dzīvokli, gribu pārdot, ir kaut kādas sīkas nianses, kas tu zini, ko izdarot, var pacelt savu vērtību, kaut vai minimāli, bet pacelt. Jūs pieņemat, ja es tagad izdomāju pārdot, logus mainīt bezjēdzīgi. Tā vērtība nekad neatcitīs to mūsdienu būvniecības izmaksas, plusā vēl paši logi tam līdzīgi. Ir kaut kādi tādi sīki knifiņi, ko tu ieteiktu, par ko padomājot potenciāli, kaut vai vismaz pat 3-5% var pacelt to vērtību. Principā ir tā ļoti jāskatās pēc konkrētā īpašuma stāvokļa. Ja pieņemsim, noteikti varbūt pacelt vērtību varētu, ja tavā istabā ir, pieņemsim, kaut kādas spilgtas zaļas sienas, jo tas jau arī ietekmē tos pašus pircējus. Proti, viņi uztaisītu neitrālu, pelēku paliku. Būt neitrāli vai baltu vai kaut kā tā, kas tiešām, ka tu ieej iekšā un tas cilvēks jau iedomājas tā, es tur savu to galdiņu varēšu nolikt, tā, es tur varēšu to te, tas noteikti ietekmē. Tas ir tāds sīks nipiņš, bet prasa kaut kādā veidā kaut kāds ieguldījums, jā. Tas pats arī, pieņemsim, varbūt piekārtēm mazliet virtuvi, lai tas cilvēks atnāk un jau jūtās mazliet, kā mājās. Ja? Tas ir gan ne kā vērtētājs, ka jūtās kā mājās, jo viņam šo emocionālu piesaist baigi nevar slēgt iekšā, bet vairāk kā pircējs, ja? Jo, par cik es iepriekš minēju, ka vērtētājs līdzīgs kā pircējs. Jūs mēģināt iztēloties no pircēja puses. Kas man, kam es gribu pievērst uzmanību, bet man ir kaut kāds konkrēts lietas, ka man arī jāpievērš šī uzmanība, tur pārbūs un tā tālāk. Bet virtu varbūt pastamies, ka varbūt to skapīšu, kas tur varbūt krīt nost lēnām, pieskrūlējam viņus, lai viņi tur nekarājās kaut kā, kad, sakārtot. Vēlos, lai pircējiem neuzkrīt virsū. Jā, vēlos, lai pircējiem neuzkrīt. Jā, varbūt, nezinu, paskatāmies tiešām, varbūt ieslēdzam SS un paskatām, ko es laikam darītu to, ka, ja es neko vispār nesprastu, es laikam pastītos, kā izskatās tie dzīvokļi, ko cilvēki pārdod. Ja? Kad kā viņi varbūt teikt piekārtot, vai es redzu to, visi dzīvokļi kaut kādās šādās paliekās krāsās, un man atkal ir roza ar sirsneņām. Es laikam nokrāsošu tā. Lai tas tiešām būtu tā pievilcīgāk. Un tas arī pacelt, jo es pie interjera tur pieliktu klāt kaut kādu mīnus, manuprāt, ja tur būtu pavisam viss krāsains, jā. Ir cilvēkam tas patīk, bet, ir mūsdienu mūsdienu prasības. Es rakstīju to, kad šis īpašums neatbilst mūsdienu prasībām.
Ja, kad attiecīgi, ir vajadzīgs kaut kādā ziņā kaut kāds interjers, kaut kāda virtuve normāli, bet tā virtuve ir tur viss tur ļurājās un virtuve ir tikai teorētiski, ja, tad ir tā kā ir. Es ieteiktu vienkārši tehniski iziet visām istabām cauri un pastīties, vai tur varbūt kaut ko piešpaktelēt tā, kas acīs krīt. Dībeļi kaut kādi, kas palikuši piešpaktelēt. Tā, lai tas dzīvoklis tiešām izstāsta, ka viņš ir sagatavots, ja, ka tu... Nāc un vācies iekšā, vai nāc un lietas. Vai tu nācu, bet, ja, protams, ir runa par kaut kādu dzīvokli, kas ir sliktā stāvoklī, PSRS laika stilā, ja, no sērijas... Mazdēls ir pārdot vecmāmas mammu, ja, vecmāmas mammu. Tas pārsteidz uz vecmāmas dzīvokli, ja. Tad jā, to tā kā, tad loģiski, ka tur skaties, vai tev ir jāieguldīties tur remontā, ja, jo tur noteikti nāks pircējs un viņš taisīs savu remontu pa savam. Jā, tā kā tur ir tiešām jāstāsta. Ir daudz cilvēku, kur nopērk, kur pieņemsim mantojumā dabūt tā dzīvokli, viņi kaut ko ķapu uztaisa un domā, ka tagad pārdos to dzīvokli tikpat labi kā dzīvoklis ir pārdots blakus mājām, pieņemsim, bet tur ir kapitālais, jā. Tu esi vienkārši pārkrās līdz tam krīt sienām, tur kaut mēģinājis smērēt virsū, un es taču redzēšu to, kad, nav tas labi. Tā kā tad arī jādomā, varbūt jāpārdod tādā stāvoklī, kādā ir. Vienkārši izvāc visas mēbeles ārā. Un viss tavs uzdevums ir izvākt visas tās mēbeles, visu ārā, lai viņš ir brīvs, gatavs remontam. Un viss. Kā investīcija objekts. Tieši tā. Man arī liekas, ka tagad kā atkarīgs, no situācijas. Jo zinu, ka man nesen mammai smilti nebija un dabūja mantojumā dzīvokli, un tad mēs domājām remontēt vai neremontēt, un tad aprēķini, var izremontēt pa X naudām, ar regulāru īri viņi atsistu pēc X gadiem, tad labāk pārdot tādu pašu, un tagad tev ir nauda un dzīvo nost, un tā arī bija izvāc visas mēbeles un pārdeva kā investīcijas objekti. Tagad skaists dzīvoklis. Jā, tieši tā, un tāpēc vienmēr jāizsver vairāk tie faktori, ko tur darīt, vai mums ir laiks, vai mums ir finanses, lai tagad visu to remontētu, jā. Loģiski to, ka tojās ziema. Vai mums vajadzēs maksāt komunālos, visas apkurs, visu pārējo, vai tas dzīvoklis tagad stāvēs tukšs un tā tālāk. Viss tas ir jāizsver, vai tiešām mums nav izdevīgāk pārdot, vai kā. Tas ļoti svarīgi. Ļoti atkarīgs no vietas, protams, arī. Jā. Vieta. Jā, vieta. Bet vispār kā vērtētājiem es pieņemu, ka man vienkārši fotografēt īpašumus ļoti jautri ikdien. Es pieņemu, ka jūs arī esat bijuši visvisādos interesantos īpašumos, visvisādās interesantās situācijās. Tu vari man pastāstīt par top 3 situācijām, kur... izdaram tā, piedod. 3 situācijas. Viena, kur tu negribētu, lai jebkurš cits vērtētājs nonāktu. Situācija, kad šis tiešām bija perfekta. Nezinu, varbūt tev kāds sagaidīja ar bulciņām kafiju, nezinu. Tā var dabūt vērtējumu augstāku. Es pastāstīšu, kā var dabūt vērtējumu augstāku. Okay. Tas kā joks būs, bet ne. un trešais ir tāds, kur situācija, kur tu varbūt negribētu atgriezties arī. Tie ir ļaunie stāsti, parasti feināki. Tā, pirmais stāsts, jā? Pirmais tas, ko tu nenovēlētu nevienam vērtētājiem. Man ir skrējuši pakaļ suņi, bet īstenībā es laikam nenovēlētu objektā dabūt traumas. Tā tagad bail no suņiem? Nē, man nav bail no suņiem, bet vienkārši dažkārt cilvēki, kad, ļoti svarīgi to, ka pirms es eju sētā iekšā, jo es redzu, ka es suns, un dažkārt cilvēki saka, hei, nāciet iekšā, viss kārtībā, viņš nekož, bet viņš ir tik ļoti liels un mīlīgs un tā tālāk, kad, viņš vienkārši lats, un tad un tas vienkārši klienta klātbūtnē jūtos ļoti nērts, kad, ka viņš nesavāc savu suni, jo tas suns nav iemācīts, kad nevajag lekt cilvēkiem virsū. Vērtējums -2. bet, jā, un bija viens tāds, man principā ļoti bieži gadās tādi forši atgadījumi, kas ir smieklīgi, un tad saviem kolēģiem stāstu, hei, tu nevar iedomāties, kā man tikko gāja apskatē, jo mēs šīs te īpašumu apskates saucam pa apskatēm, ja, un tad ļoti bieži domā, ka sevi laika apskatu mašīnai katru dienu vairākas reizes. Es saku, man jābrauc 2 apskatēm, bet labi, tas joks, bet jā, man bija vienais gadījums tāds, kad es biju īpašumā, kurā bija gan aģents, gan arī pircējs, gan īpašnieks. Māja bija nepabeigta, un tur bija snēgta kā tā māja, tad ļoti, ļoti milzīga, ja, un var teikt tikai vienīgi gāzi bloki salikti un tā tālāk, un tās trepītes tur salikts pa pusstāvēm tādas koka, var teikt imitācijas, bet konkrētās trepes, kas bija tās liktenīgās,
bija ne trepas, bet dēles, kurā bija iesist tāda mazāka dēlīša, kas ir kā pakāpieni, bet vienkārši slīpi nolikts. Latviešu trepas. Jā. Un viņas bija tādas slīpas, un tur lejā ir kaut kāda vēl telpa, un man ir ļoti panisks bals no augstuma, bet tajā brīdī, ja ir klienti blakus, tad man ir jauda, un man nekā nav bail. Un tad man teica, lai es pieliecu galvu, jo konkrētajā, kad, es kāpu augšā pa tām trepēm, snāktu bija kaut kāds, tāda lūkne, kuriem bija jāteik cauri, un viens klients uzēja augšā, aizmugurē man ir aģents, un es kāpju augšā, un tad tā kā man jāizlēn cauri ir, bet es neredzēju, jo es neatceros, kāpēc es neredzēju, bet kaut ko es tur aizdomājos. Un es kāpu un acīt degunu riktīgi. Un tā, ka es pa tām trepēm šitā aizmugurē tur sāku jau lēnām jau ripot tur lejā, bet es domāju, ak, Dievs, kā var tā gadīties? Es, protams, tagad uz ceļiem uzrāpoju. Es uz ceļiem uzrāpoju tur augšā pa tām trepēm. Visi tagad, sastājās tajā telpā, kas tur ir, mājā no loga, kā es tu iepriekš minēju, vispār, investīciju objekts. Jā. Es stāvu pie tā viena no logiem, loģiski man ir jāfotografē un es tur apkārt skatos kaut ko, un visi uz manīm tā šādām lielām acīm. Es domāju, kas notiek, tā kā, es domāju, iesnas degunā, kaut kas ir. Un es tā kā, kaut kā šitā notīm, skatos, viss ir asinīs, viss vienkārši ir asinīs, un es vienkārši stāvu un izrādājos uz pārstu uz degunšanu, un viss tas vienkārši un es stāvu, un man ir, uzreiz man tā kā ģībonis nāk no tām asinīm. Un es saprotu to, ka tu esi klientu priekšā. Tu esi asinīs, un tu stāvi ar telefonu, tev ir jāfotografē vēl lielākā daļa no mājas, un mūs kaut kāds. Un es stāvu, un es pateicu vienu tādu frāzi. Es saku, labi, ka šeit no logi, jo prasītos atvērt. Kad tev vienkārši slikti duši paliek. Tas ir viens no tādiem, var teikt, tādiem kurioziem, kas bija. Tikai atceries, veselīgi tomēr pirmajā vietā, ja tas nekas, ka klients tur pateic. Un es turpinu vienkārši fotografēt, man saka, ja varbūt tev kaut kur vai ko, un tā, es tad, nē, varbūt jūs varat paiet maliņā, jūs vēl kadrā esat. Man tas deguns tek, un, protams, ka tajā brīdī vienkārši tā galva vienkārši tā teica, saprot, ka tev gribas ātrāk vienkārši mājās nokļūt, lai tur vienkārši. Tas ir tas viens no stāstiem, ko es uzreiz tā atcerējos. Un tad nākamais laikam bija tas... Kā tev var piekukuļot, nezaudējot certifikāts tā? Man liekas, ka viens no tādiem, nezinu, varbūt katru 4. reizi objektā ir tā, ka cilvēkiem saku, hei, jūs man sakojiet līdzi, ja? Tu kā fotogrāfam arī zināt, ka cilvēki dažkārt, kad rāda īpašumu, tad viņi tur staigā līdzi, un, protams, ka staigā stāsta, kas un ko, un es tur uzmanīgi klausos, un tad viņi ir tajā kadrā ļoti bieži. Es viņiem saku, jūs paslēpties. Viņi tādi saka, ja es būšu kadrā īpašumu vērtību, palielināsies. Un tas tāda, Es parasti saku, koķetēt tajām, tās ir parasti sievietes 50 plus, un es saku, nē, es jau negribu to īpašumu pārāk dārgi pār. Jā, tieši tā, un tad es tur vienmēr pasmējos par to, bet principā tas notiek ļoti bieži, un tad sākumā, ka pirmo reizi, kad es to joku dzirdēju, likās, ka Dievs, cik smieklīgi, un tagad jau ir tā, ka Bet, protams, cilvēks jau, viņš jau neko slikti nedomā, un tā viņš domā, ka viņš tā vērtību pacels. Un tā var vērtību pacelt, jā. Ja kāds māk vērtētājs pacelt vērtību, ja tur ir skaista dāma priekšā, tad viņš to droši var darīt, bet, neieteikt. Jā, nē, var arī apsaimniekotāju līdzi, nevajag obligāti skaistu dāmu. Tāds stiprs vīrietis ar ķeru un lāpstu. Man ir gadījies viens no tādiem vēl briesmīgākiem stāstiem, tas, ka man bija jānovērtē ļoti liels mājas bēniņi, kuri tiks izbūvēti. Un, tur man sagaida cilvēks, un tagad mēs ejam pie tām trepēm, un tur ir tumšs. Un tālāk mēs esam divtā, un mēs uzkāpam tagad uz tiem bērniem, tur visur ir baloši, tur vienkārši no gaismas nav nekādas neziņas, nemiņas, un iedomājies bērnī, kas ir, tur vispār nekādas rosības, nekas nenotiek. Un viņš aiztaisa durvis ciet. Un tad tā sajūta ir tāda, nav diezko forši. Nav omulīgi. Nav omulīgi, jā, un tad viņš tāds saka, jūs ejiet pa priekšu, tā kā, jā, un viņš aiztais tās durvis, un, protams, kad, esmu saskatījusies kādas filmas, kaut ko tādu, visādiem, visu kaut ko, bet, nav tā forši, ka tā. Vienkārši, jā. Bet visi labi. Visi labi, esmu šeit, man sveiki un veseli. Tāpēc ir tā, ka mani kolēģi zina, kur es atrodos. Man ir lokācija ieslēgta. Un tīpaši braucot uz kādām lauku viensētām un ejot kaut kādos pagrabos iekšā,
tomēr kaut kādā ziņā, Bet tur GPS pazūd dažreiz, ja man liekas, Pēdējā lokācija. Pēdējo, vismaz kaut kādu virzienu viņi redzēs, kur braukt, ja kas. Bet, jā, tā ir. Tā tiešām arī ir. Es izdomāju trešo stāstu, ko es gribu no tevis dzirdēt. Kas ir visapspriestākā situācija, kur Prime Experts? Jā. Prime Experts. Prime Experts šajā jūsu darbiņā, kas ir tas, tā situācija varbūt ne tieši tavējā, bet varbūt kādam kolēģim ir noticis, ka jūs, vēl aizvien pieminat to. Varbūt arī nav tādas, viss kārtībā, es tikai tā domāju. Jā, man liekas, par mani deg un viss smējās vēl joprojām. Tu esi tā, jā, liktenīgā. Nē, bet, vēl ir situācija, kur īstenībā es biju ļoti nobijusies, un man reāli likās, ka viss, ka es vairs es nezinu, ko man darīt. Un es zvanīju vadībai tajā brīdī. Man liekas, tā arī viena no situācijām, kur man tieši, kad mēs kaut ko smējamies, tad arī vadība to piemin. Tā ir pat degunu, vai tā ir cita versija? Tā ir cita versija. Tu negribi dalīties bet arī tautas valodā sakot, strojka bija tajā brīdī. Un bija tā, ka man bija jāapskata māja. Tur viņā varēja brīvi piekļūt, un īpašnieks nebija nepircējs, un vienkārši par to māju staigāja, un tā māja bija, nemaldos, 3 stāvos, un bija pagrabstāvs. Lai tu nokļūtu vai vienā vai otrā stāvā, tev jāiet pa kāpnēm. Un, atkal kānu reizi man atkal kāpnes ir. Un es, protams, kā celtnieka meita, es tur paskatos tehniski, jā. Tās kāpnes bija pagaidu kāpnes, protams, jā, koka konstrukcijas, un es pastos tā, mans svars varētu būt tik, un tad tā un šitā, tad, varbūt varētu mēģināt. Sajies, jā. Bet tajā brīdī, kad es spēru pirmo soli, es redzu to, ka pagrabstāvā ir ļoti liels armatūrs šitāds te uz augšu. Ja tu krīti, tad viss. Tad tavs ceļagals ir beidzies, un tu tūlīt un tagad. Tas ir varbūt pozitīvi tajā brīdī. Bet melnais humors man patīk. Bet, es tagad, saņēmos, drosmi sarījos, riktīgi daudz. Es uzkāpu augšā uz to 3. stāvu, bet tās kāpnes bija tā kā atstutētas no viena pārsaguma uz otru. Viņas tā kā, es nezinu, viņas kādā brīdī varbūt tā kā lidoja tajā gaisā. Es nezinu, kā tā konstrukcija turējās, bet, kad es zvanīju tam īpašniekam, viņš teica to, ka būs all good, viss kārtībā no sērijas, visi safe. Es domāju, labi, viens puses nevar vienam baigi uzcēties, bet labi. Tagad es uzkāpu tajā 3. stāvā, visi sapučāts, viss izteigāts, viss saprasts un tā tālāk pa logu paskatījos. Un tagad es tā kā skatos, un es redzu to pagrabu, un es redzu vēl tos 2 stāvus, esmu augstu, un tas es nezinu, cik tie varētu būt tie metri, bet, kādi 7 vismaz varētu būt, tā, ja mēs tā paskatāmies. Tā ir, jā, viens stāvs vidē 3 metri, 3. stāvā uz leju. Jā, un vēl tas pagrabs stāvs, jo viņi arī tur redz. 8, 9 varbūt. Jā, un tu tur stāvi, un tev vienkārši tāds koka kāpnes, vienkārši tā. Labi, es tagad stāvu, tagad, 3, 2, 1, tā kā jāiet. Jālec. Un es nevaru to soli spērt, un es vienkārši es staigāju apkārt pa to 3. stāvu, domāju, ko man darīt, man tāds kauns, ka es nevaru, nav viens cilvēks nekur apkārt, kuram vismaz, lai tas cilvēks panāk pretī, lai, vismaz to cilvēku kaut vai pasaukt iekšā, tās bēles bija tik ļoti paniskas, tu paliksi kaut kādā strojkā, sāk jau tumšlēnām palikties, tu esi viens pats. Labi, es tajā brīdī sapratu to, ka es nezvanīšu tam īpašniekam, jo, es nezvanīšu tam īpašniekam, man kauns ir, ka es tur netiek lejā, ko viņš izdarīs, Man tiek pasmiedzies man trakā meita. Jā, un tad beigās es zvanīju nodaļas vadītājai, un tajā brīdī man sākās reāli panika, ka es netieku tur lejā, kad tās kāpnes, ja es saku, tā kā tās kāpnes reāli kustās, es skatos pa logiem, skatos tiem kokiem, mošu tajā kokā ielikt kaut ko. Bet, beigās viņi tādi saka, viss, tu runā skaidrunī, un tādā ziņā man ļoti smīlu savu uzņēmumu, jo viņi man pieņem tādu, kāda es esmu visām manām panikām, un viss, ka tev tiešām ir bail. Mēs runājam skaidrunī, un tad, saka, mierīgi runājam, tā, un šitā. Tāpēc, jā. Un tad pa solītim. Un tad pa solītim lejā es nogāju, un, protams, asaras puņķi un vispārējais, bet, tur ofisā, man liekas, tie, kas tur bija klāt un visu to epopēju klausījās, viņi tur pārzēgušies bija. Par to, cik man liels bailes bija tur kāplējā. Bet, jā, tas bija viens no, es nenovēlu nevienam tā, būt vienam tādā situācijā. Nē, zinu, īpašumus traki, es ar parlītis, man bija situācija, es nebiju augšā iesprūdis, bet bija tā, ka es aizbraucu uz īpašumā bija māja, tur kaut kur bija kaimiņa māja, bet, pamesta māja, man saimnieks teica, atslēga tur kaut kur, atslēga riktīgi tāda vecā bija,
Un es tā saslēgas dabūju, mēģināju kaut kā atslēgt, atslēdzu. Es nezinu, tā atslēga, laikam, palika otrā pusē, es iegāju iekšā un durvis aizcirtās. Un izrādās, ka tās durvis nevarēja attaisīt. Un iekšā visi logi ir aiztaisīti ciet. Tur, nav ne grīdas, ne, jumta kopnes tu tikai redzi, ir plēve pāri. Tad es tā sēžu un domāju, ko darīt, tad es skatos, visu kaut kur apkārt es redzu, un tā kā logi ir, visi logi, bija logi, viņi nebija aiztaisīti ciet, bet logiem visiem rokturi bija. Plēve un rokturis, un es domāju, labi, jāmeklē rokturis, kaut kur jābūt rokturi. 10 minūtes meklēju, nav rokturi. Es nezinu, ko darīt. Es zvanu aģentam, Jānim Zaķim, tu zini, zvanu viņam, ko darīt. Viņš sāk ņirt par mani. Kā tā var? Es viņam saku, Jānis smieklīgi, bet man liekas, ka bija tā, ka es biju atvēlējis tam īpašumam pusstundu, ja man bija jāizbrauc pēc pusstundas, ja man bija meita jāved uz Valmieru, tā kā pie ārsta, man bija jāpaspēj. Es viņam saku, tā kā beigi smieklīgi, visforši jāpasmējies, bet, uzvani kādam, es nezinu, ko. Un tad viņš labi, ha. Un tad tikmēr, kamēr viņš meklēs, redzēja, ka, tā kā tev ir jumta kopnis, tur ir plēve, bet, es redzu, ka teorijā tur varētu izlīst ārā. Un tad es visu kaut kā, man prieks, ka tur tie īpašumā nav kameru. Es neesmu tīzlis, bet, tur ir čisti, es nezinu, izskatītos smieklīgi, un es mēģināju tur rāpties augšā, visu kaut kā, un tu nevari, jo tev pat tur kāpņa nekāda nav. Tur bija kaut kāds vecas riepas, uz kurām varēja mēģināt uzkāpt. Un es tur nomocījies, nosvīdis, un bet es pa vidu, kamēr es stresoju, es domāju, labi, vismaz pie viena safotografēšu. Kaut kā jau tikšu ārā. Sliktākajā gadījumā es logu būtu sitis ārā, un pagāja man prāt tā arī kaut kāda pusstunda, un paldies Dievam, tur tā saimniece, kurai tas īpašums piederēja, viņa tur kaut kur bija kaut 20 minūšu attālumā, viņa atbrauc, atslēdz, un arī tā, kā te jums tā gadījās? Tā kā es zinu, ka tu negribi zvanīt klientam situāciju. Bet tā ir daļa no darba. Tā ir daļa no darba, un domāju, ka tu vari droši ieteikt visiem būt par vērtētājiem, jo var ar asiņainu degunu safotografēt īpašumu. Noteikti var un arī sadraudzēties ar suņiem un visiem īpašniekiem. Tā kā, tiešām, darbs ir tiešām foršs. Un, jā, man kolēģi atkal es atceros to, ka viņiem vērtējas sadegušu māju, pusdegušu māju. Un viņi teica to, ka jā, ka bija tāda drošības tādā ziņā, tu, viņu teorētiski jau tur nevar iet un fotografēt, un jebkurā brīdī var sabrukt, tas tā visu konstrukcija un tā, bet, tev ir jāapstās, kur tiešām droši stāvēt, un tad tu vari tā, viņi teica, bet to, neamalīgi tā. Es tikko atcerējos pēc tavu stāstu to, ka man visilgākā īpašuma apskata ir bijusi mājai 2,5 stundas, un tas bija tiešām ļoti grūti, tāpēc, kā īpašnieks stāstīja par pilnībā visām niansēm par glaznām, kas glaznā attēlots ir, kāpēc ir attēlots, kur viņš viņu nopircis, kā viņam gāja tajā ceļojumā, kur viņš viņu nopirka, un zini, kā, kaut kādā, es cienu visus cilvēkus un tā tālāk, bet, man laiks tomēr, tā kā tu teici, ka tev pēc tam bija jāmēs kaut kur, man jau arī tieši uz pats, un tāpēc tam es izēju no tā īpašuma, es esmu pilnīgi, tev liekas, ka ir pagājis vesela darba diena, jo tu aizies uz vienu istabu, un tu vēl paskaties, un tur ir vēl 3. Es domāju, vēl tik daudz istabas. Un tev liekas, bāc, un viņš jau tik ilgi runā, bet tas tā ir, un tāpēc, ka cilvēki šī emocionāla piesaistam īpašumu, un loģiski, ka viņš to visu izstāstīs un tā, bet jā, mēs, jā, kad, nestāstam par glaznām kaut kā tā, es jau redzu tā to, ka kustamā manta. Tā ir kustamā manta, un tu to varbūt esi uzlicis tieši tagad, un tā tiepriekš tu paņēmi no kaimiņa, piemēram. Bet, jā. Tā ir daļa no tava darbiņa. Jā. Labi, Kitija, paldies tev liels, ka tu pievienojies un pastāstīji par vērtēšanu. Es domāju, ka gan jau, ka pēc kāda laika man radīsies vēl vairāk jautājumu. Tu būsi uzrakstījusi savu maģistra darbu, tu būsi certificēta vērtētāja, un tad mēs varam vēlreiz satikties, un tad tu varēsi pastāstīt par to visu procesu, kā dabūt to certifikātu. Jā, cerams, ka būs ar pirmo. Turēsim īkšķus, un maģistrs arī būs labi uzrakstīts, kad varbūt varēšu dabūt sarkano diplomu. Pagaidām man ir tādas izredzes, bet, nevar neko skaļi teikt. Turam īkšķus. Mēs izgriezīsim. Nē, es tik tā kā joku. Un tā, bet, jā. Paldies tev liels, ka tu man uzaicināji tiešām. Man bija ļoti interesanti parunāties tev jautājumu, bija tiešām ļoti, ļoti forši, un kaut kādā brīdī es izgāju ārā no kaut kādiem, no sevis tīri, ka man bija jāsaprot, kā paskaidrot cilvēkam, kurš ikdienā varbūt ar to nedarbojies. Un tā tiešām ļoti interesanti jautājumi. Paldies tev, ka tu īstenībā kaut ko šādu rīko. Tas ir ļoti izdevīgi gan topošiem vērtētājiem, kurus ļoti cer to, ka skatās šo podkāstu,
gan vispār cilvēkiem, kam interesē šī joma, gan kuri vēlās pārdot vai kuri vēlās vienkārši pastīties, kas notiksies ar viņu īpašumu varbūt nākotnē. Un tā kā, jā, liels tev paldies. Lūdzu. Un es gribu visiem pateikt to, ka es apzināju vairākas aģentūras un visi ieteica Kitiju uzaicināt kā vērtētāju. Tā kā Kitijai uzticās liela daļa nekustamo īpašumu aģentu, tā kā jūs arī varat uzticēties. Jā, vērtējam visām bankām visu veidu nekustamos īpašumus, īsi un konkrēti.